Lai skolēniem sniegtu iespēju iepazīt profesijas, kuras ikdienā sastopamas retāk, pirms 8 gadiem Skrundas bērnu bibliotēku nedēļas ietveros sāka rīkot tikšanās ar kādu interesantu profesiju pārstāvjiem. Šogad ciemos bija ieradusies suņu apmācības instruktore Ruta Samsonova ar saviem audzēkņiem. Man ir jāsagatavo, teiksim, savs suns. Viņi novērtē, kā mans suns nokārto eksāmenu. Pēc tam ir jāpaņem kāda drauga suns, ja, teiksim, jāapmāca tas. Šķirnītē ir vienalga kāda, un lai nokārtot eksāmenu, ir jābūt grupai ar dažādiem raksturiem suņiem. Vispār ļoti grūti ir izdomāt kaut ko jaunu. Šogad tas nāca diezgan grūti, un tad es pēkšņi atcerējos, ka mums taču ir tik ļoti laba suņu skola Skrundā, kas nu jau ir pazīstama visā Latvijā. Tikšanās laikā skolēni varēja iepazīt suņu apmācības instruktora darbu, uzdot sev interesējošus jautājumus, kā arī iegūt vērtīgus padomus saskarsmē ar suņiem. Klātesošajiem bija iespēja ieklausīties arī to suņu īpašnieku stāstos, kuri kopā ar saviem mīluņiem jau apgūši vai šobrīd apgūst apmācības kursu. Šī mazā meitenīte ļoti atšķirās, viņa ir Pēra, viņa sauc, ja? Atšķirās no mana Ričārda. Viņa ir ļoti jauka, ļoti ātri apgūst visas komandas, viņa ir pateicīga priekš treniņiem. Kad suņiem iemācīt pacietību, tad viņš sāk dzirdēt, ko saimnieks viņam saka. Skrundas bērnu bibliotēkas vadītāja Inga Zelgaucka neslēpa gandarījumu gan par viesu, gan skolēnu lielo atsaucību. Sākumā es biju domājis, ka viņa atnāks viena, varbūt ar savu Rottweileru, bet es nebiju gaidījis, ka būs tik ļoti liela atsaucība, jo šī bija tieši viņu treniņu diena. Ja? Beidzoties šādiem pasākumiem, bērni vienmēr pārdomā, vai es gribētu tas būt, vai varbūt tomēr mums negribētu. Ļoti interesanti, kad bija visvairāk man patiks mazais sunīts Rokijs. Uz tikšanos bija ieradušās divas Skrundas vidusskolas 4. Klases. Iespējams, tieši šī tikšanās kādu no skolāniem pamudinās vai varbūt arī atturēs nākotnē pievērsties suņu apmācības instruktoru profesijai. Interesanto profesiju dienas devušas skolāniem iespēja ielūkoties grāmatu tulkotāju darbā, frizieru darbā, ciemoši nākuši gan pasta, gan dzelzceļa darbinieki, iepazīts arī kāda mednieka stāsts. Inguna Mazberga, Aiva Tēmerberga, Skrundas televīzija.